23. gada valsts eksāmens matemātikā optimālais līmenis 12 punkti. Divasais uzdevums 3 punkti. Koordināta platnē doti punkti R un F ar koordinātēm. Nosaka vienādojumu taisnēji R, F un uzraksto formā. Y ir K, X plus B, kur K un B reāli skaiti. Tad mums taisna. Neviens mums neprasa viņu uzzīmēt, bet mēs viņu uzzīmēsim. Lai būtu priekšstats, par ko mēs runājam. Nosaki vienādojumu taisnē RF formā Y ir KX plus B. Bet mums ir zināmi tikai divi punkti. Skatāmies formulu lapā caur diviem punktiem, P1 un P2. Ja taisni, un mēs varētu izmantot šo te formuliņu. Pārrakstīsim formuliņu. Tātad X ir mīnus X1. Dalīts ar x2 mīnus x1, vienāds ar y mīnus y1, dalīts ar y2 mīnus y1. Šīs formulas visu laiku ir pieejamas formulu lapā. Visu laiku. Ko mēs ar šo formulu darīsim? Ja mums ir divi punkti, R un F. Šo mēs pieņemsim pa pirmo, šo pa otro. Rēķināsim. X mīnus un pirmā punkta koordināta mīnus 3 dalīts ar x2. Tas ir 5 mīnus mīnus 3. Šīs te pirmās koordinātas 5 un mīnus 3 jābūt vienādam ar y mīnus un y koordinātu pirmam punktam mīnus 2 dalīts ar otrā punktu y koordinātu 0 mīnus mīnus 2. Koordinātas mums vairs nav vajadzīgas, tagad rēķinam. Ieguvām x plus 3. Skaitītājā 5 plus 3, 8, y plus 2, saucējā mīnus mīnus 2 ir 2. Reizināsim divnieku uz kreiso pusi skaitītājā un astotnieku uz labo pusi skaitītājā. 2x plus 3 vienāds ar 8, y plus 2. Te ļoti labi izskatās, ka varētu abas puses izdalīt ar 2 un sanāks x plus 3 ir vienās 4 reizi y plus 2 iekavās. Vērsim vaļā iekavas. 4y plus 8. Nu un tagad jāsāk domāt, ko ar to darīt. Tad samainīšu pusītes ar vietām, lai nemulsinātu skatītāju. Un mums ir jāizsaka, cik ir y. Mums ir vajadzīgs formā skatu uzdevumu. Y ir kā x plus b. Jāizsaka y no šī. Tātad 4y ir x plus 3 mīnus 8. 4y ir x mīnus 5. Dalīsim abas puses ar 4, y ir, nu, x dalīs 4, 1 ceturtā x, mīnus 5 ceturtās. Labs vienādojums, bet tā kā jums ir zinātniskais kalkulators eksāmenā pieejams, tad drīkst arī izdalīt līdz galam 0,25x mīnus 1,25. Nu, šī jau ir laba atbilde. Bet varētu rēķināt arī savādā. Vēl viens variants. Vai es rakstu? Ja paskatās formulu lapā un ir zināms virziena koeficients, tad varētu arī rēķināt pēc šīs formulas. Caur vienu punktu un virziena koeficients mums būtu delta y pret delta x, bet īstenībā
Nu, šobrīd mēs zinām, ka 1/4, bet kā mēs to rēķinām? Pārrakstīsim formulas. Tātad viena formula ir Y mīnus Y1, pārliecinamies, lielais taisnstūris reiz K ir vienāds ar K reiz X mīnus X1. Un virziena koeficientu var izrēķināt. Koeficients K, delta Y pret delta X. Bet nelaimi tā, ka te nav izstāstīts šīs te izmaiņas pa Y asi un izmaiņas pa X asi. Kā tā tās rēķināt, ja mēs nezinām? Rēķināsim viltīgi. Y izmaiņas ir Y2 mīnus Y1, un X izmaiņas ir X2 mīnus X1. Bet šis te nav rakstīts formulā lapā. Tas ir jāspēj iztēloties. Mēs varam mērīt, pa X asi ir 2 vienības, pa Y asi 8 vienības. Bet uzrakstīsim oficiāli to. Tātad virziena koeficients mums būs. Nu, mēs skatīsimies punktu F koordinātēm, kurus mēs redzam. Nulle mīnus mīnus 2. Un x2 mīnus x1 5 mīnus mīnus 3. Tas ir plus 2, viens skaits plus 2 un 5 plus 3 8. No īsnam 1/4. Virziena koeficients 1/4. Jā, sanāca līdzīgi kā iepriekšējā risinājuma variantā. Tas pats sanāca. Bet nu, viens no šiem variantiem ir jālieto. Nu, tad rēķināsim Y. Nē, rakstīsim no sākuma zelīti. Y vienāds ar 0. Šī te formuliņa sarkanā. Virziena koeficients mums ir 1/4. X mīnus. Un F koordināta pa X asi ir 5. Y ir vienāds, 1/4. Veram vaļā iekavas. X mīnus 5 reiz 1/4. 5 un 1/4. 5/4. Urā, sanāca tas pats vienādojums. Tad viens no šiem variantiem. Vai nu kreisais, vai labais. Kā kuram ērtāk, kā kuram saprotamāk. Kas mums vēl ir prasīts? Nosaki vienādojumu taisnē, kas paralēli ar F un iet caur punktu K01. K01. Pa X asi 0, pa Y asi 1. Uzīmēsim vēl vienu tādu pašu taisnu, bet lai iegūtu paralēlu, pielietosim tehniskos līdzekļus. Tātad šādai taisnē vajag vienādojumu uzrakstīt. Nu, pamēģināsim. Ko tur var darīt? Skatāmies formulu lapā, kas mums pa palīdzību te ir pieejama. Formulu lapā mums saka, ja taisnes ar virziena koeficientiem ir paralēlas, tad šie virziena koeficienti ir vienādi. Brīnišķīgi. Paralēlām taisnēm pierakstīsim to kā oficiālu formulu. Bet saīsināt virziena koeficienti, kā mazie burtiņi, viņiem jābūt vienādiem. Tad ir paralēli. Un mēs tikko izrēķinājām virziena koeficients. Koeficients pie x, reizinātājs pie x ir 1/4. Virziena koeficients ir 1/4. Nu, un tad mums vēl bija kā lielais dots ar koordinātēm 0 un 1. Nu ko, izmantosim to pašu formulu. Šo te caur punktu ar virziena koeficientu. Ļoti laba formula mums šī brīdī. Nu tad rēķinam. Y mīnus, nu un kā Y koordināta ir 1, vienāds ar virziena koeficients 1/4. Tā pati 1/4. X mīnus un K koordināta, x koordināta ir 0. Y mīnus 1 ir
viena, ceturtā, x, y ir viena, ceturtā, reiz x plus viens. Mēs esam ieguvuši taisni, kas paralēli taisnai RF un iet caur punktu K ar koordinātēm 0 un 1. Paldies par uzmanību!